Indonēzijas un Filipīnu galvaspilsētās bija macu liecinieki pasaules kausam basketbolā. Pirmoreiz vēsturē tajā tika pārstāvēta Latvija. Teju divas nedēļas grupu turnīra cīņas mūsu komandai notika Džakartā. Tā kā spējām kvalificēties ceturtdaļfinālam, tas nozīmē, ka būs jālido uz Manilu, kur sešās dienās tika noskaidrotas pasaules kausa spēcīgākās komandas. Neoficiālās aplēses liecina, ka mūsu komandu Indonēzijā klātienē atbalstīja vairāk nekā 2000 latviešu. Savukārt Filipīnās to skaits bija ievarojami mazāks. Taču viens ir skaidrs – mūsējie ar savu deksmi, ar sarkanbaltu sarkano, pārsteidza, iekarojot vietējo līdzjutēju un arī plašsaziņas līdzekļu sirdis. Mūsu zeme Latvijā! Mūsu zeme Latvijā! Mūsu zeme Latvijā! And you report all of Indonesian from Sabang to Merauke, right? Yes. All of Indonesian. Thank you must for cheering for Latvia. We love you, Indonesia. Viva Latvia! Woo! Yeah, I hope you are a winner. Mūsu zeme Latvija. Thank you. I did not really know about Latvian at first, but agrāk es par Latviju nezināju, bet no šī pasaules čempionāta latvieši ir lieliski. Lieliska enerģija, ļoti jautri, ļoti skaļi. Viņi vienkārši ir ļoti īpaši. Very loud. Now even the flag of Latvia is not popular. Tagad pat Latvijas karogs ir populārs. Manā mašīnā ir Latvijas karogs ar manu īpašo auto numara zīmi. Es varu izlikt karogu. Tad, kad es izbraucu vai iebraucu spēlēs, pat vietējie pamana – Latvija, Latvija. Tagad viņi zina karoga krāsu. Agrāk viņi to nezināja. Tas ir diezgan labi. Ar to esmu diezgan apmierināts. Pirmkārt, tāpēc, ka šī ir viņu pirmā reize FIBA pasaules kausa izcīņā, un arī nepārāk daudz indonēziešu zina par Latviju. Tāpēc mēs domājām, vai šī komanda ir laba, un tad viņi pārsteidza visus cilvēkus šeit, Indonēzijas arēnā. Tas bija vienkārši neticami. It's just new to me. Latvian people are great. Man tas ir jaunums. Latvijas cilvēki ir lieliski, un es negaidīju, ka viņi brauks tik tālu, lai skatītos basketbola turnīru. Latvijas televīzijas reportāžās no pasaules kausa izcīņas basketbolā daudz atspoguļojām mūsu komandas sasniegto. Tāpat, protams, līdzjutēju emocijas un viņu piedzīvojumus. Tāpēc šoreiz raidījumā acu liecinieks dosimies ārpus basketbola arēnām, lai labāk iepazītu pilsētas, kas uzņēma Latvijas izlasi un tās līdzjutējus. Sāksim ar Indonēziju, Džakartu, kur devāmies satikt Latvijas Republikas goda ģenerālu konsulu Ajubu Junusu. Viņš šajā amatā jau ir 16 gadus. Pamata nodarbošanās uzņēmēja darbība. Kuģu apkalpošana, gāzes eksportēšana, tāpat servis, kas nodrošina drošības pasākumus ļoti svarīgām personām. Šoubiznesa zvaigznēm vai, piemēram, diplomātiem tiek piedāvātas bruņu mašīnas, miesas sargi un citas ar drošību saistītas lietas. Čempionāta laikā viņš ir regulāri sazinājies ar vietējām drošības iestādēm un ir lepns, ka nekāda sūdzība par latviešu uzvedību tā arī nepienāca. Junus norāda, ka no Indonēzijā dzīvojošajiem latviešiem lielākā pārstāvniecība ir Balī. Only few in Jakarta. Tikai daži ir Džakartā, varbūt 15 vai mazāk pārsvarā uzņēmēji. Un arī Surabajā ir daži skolotāji starptautiskajā skolā. Surabaja ir otra lielākā pilsēta aiz Džakartas. Un es domāju, ka pārējie ir Balī salā. Balī ir ļoti populāra vieta ārvalstu turistiem. Un arī latvieši strādā attālināti no Balī, vai arī viņiem ir savs bizness. Piemēram, viņi izīrē dažus bungalo. Lai gan saskaņā ir Indonēzijas noteikumiem, tas nav atļauts, jo tas nozīmē, ka viņi veic uzņēmēja darbību un gūft ienākumus. Manuprāt, ir bijuši divi gadījumi saistībā ar Latvijas iedzīvotājiem, kad tika atklāti un cilvēki tika sodīti. Tāpēc es esmu brīdinājis citus latviešus, lai viņi veic kārtīgu uzņēmēja darbību. Balī šobrīd ļoti aktīvi tiek monitorēta uzņēmējdarbības vide, jo iebraucēji arvien vairāk sāk iznīcināt vietējo iedzīvotāju biznesu. Un īpaši draudīgi vietējie ir noskaņots pret krievu turistiem, kam tuvākajā laikā iespējams vispār aizliegs apmeklēt Balī. Because there are too many and they're causing, as usual, you know, drinking.
jo viņu ir pārāk daudz un viņi mēdz dzert, lietot narkotikas. Tāpēc tagad vietējā Balī valdība cenšas kontrolēt turistus no Krievijas, lai viņu nebūtu pārāk daudz. Es domāju, ka tad, kad viņiem beigsies vīzas termiņš, varbūt uzturēšanās netiks pagarināta. Viņi apgalvo, ka te ir Krievu ciemats, lai radītu sev ekskluzīvu vietu, kas faktiski ir neierasta uzvedība turistiem. Protams, jūs varat turēties kopā, bet oficiāli neapgalvojiet, ka tā ir tikai Krievu kopiena. Tas un arī viņu uzvedība patiešām mazliet sarūktina vietējos iedzīvotājus. Atšķirībā no Latvijas, Džakartā satiksme notiek pretējā virzienā, tāpat kā cilvēku pārvietošanās lielveikalos vai uz ielas. Sākumā paiet laiks, kamēr pierodi. Apbrīnojami šķiet dažādu transporta līdzekļu vadītāju spēja draudzīgi sadalīt braucamo daļu. Uz ceļa brīžiem šķiet pilnīgs haoss, taču kontrolēts, jo tā arī nevienu ceļu satiksmes negadījumu nemanījām. Amizanti bija redzēt 4, dažreiz pat 5 cilvēkus uz motoroleri, turklāt bērni bez ķiverēm. Vēl novērojām, ka jebkuram cilvēkam uz ielas ir iespējas tikt pie nelielas dzeramnaudas. Atliek vien pamanīt brīdi, kad kāds autovadītājs vēlas izbraukt no mazākas šķērsielas vai pagalma un piebremzēt satiksmi. Nu redziet, šī ir gājēju pāreja. Kā es domāju, ja es nostājos, vai kāds mani palaidīs, apstāsies, tā šeit nenotiek. Šeit vienkārši ir jāpaceļ roka un droši jāiet pāri. Visu uzreiz tevi pamana. Un apstājas. Redzēt, it kā ļoti vienkārši. Esam pār ielē. Savādi šādā karstumā redzēt cilvēkus maskās. Neizpratni rada arī fakts, ka motobraucēji pārvietojas biezās jakās. Vietējie saka, ka tas, lai izvērītos no saules radītajiem apdegumiem, tāpat putekļiem. Hello! Nedaudz dīvaini sēdēt šai pusē, ka nav stūris, gribās pastūrēt. Un liekas, kāpēc mums pogulis nav normāli noregulēts. Satiksme šeit ir diezgan traka. Man bija doma, varbūt jānoīrē kāds motorolleris, bet es sapratu, tas būtu diezgan izaicinoši, varbūt pat nāvējoši. Tieši tāpēc laikam drošāk ir braukt ar taksometru. Tur pa centimetriem, principā. Viņiem nenormāli uztrenēt līdzsvaru sajūtu. Tev blakus ir objekts, cik tuvu viņi tāpat spēja noturēt. Taisni, nenobīties. Un arī autovadītājs, redzēju, viņš skatās starp kājām ielikt telefonu. Un viņš turpina braukt un priekšā ir 4 rolleri. Super tu, bet kaut kā viņi spēja menedžēt to visu. Jakarta, when you drive, you're not watching. Džakartā, kad tu brauc, tu neskaties tikai uz priekšu. Tev jāskatās pa labi, pa kreisi un aiz sevis. Tas ir dabiski. Ja es braucu, nepārtraukti pārbaudu. Džakarta ir slavena ar saviem milzīgajiem sastrēgumiem. Tā iemesla dēļ Indonēzijas valdība nolēmusi pieņemt likumu, ka pāra datumos drīkst braukt tikai tās automašīnas, kurām numurzīme beidzas ar pāra skaitli un nepāra datumos ar nepāra. I do have a car. Man ir mašīna. Divas mašīnas un viens motocikls. You know the trick. Ak, jūs zināt šo triku? Pirmo reizi iemēģinām tuk-tuk šo pārvietošanās līdzekli un jāatzīst, ir gandrīz 6 vakarā, drīz norietēs saule, bet tāpat ir 30 grādu karstums. Kas ir mīnus salīdzinājumā ar taksi, šeit nav kondicionieris un šeit ir liels sutoņi. Un īpaši tad, kad stāvam sastrēgumā, ir tāds bezgaiss un sajūta, ka kādus 4-5 ekstra grādus vēl iedod apkārt esošie transporta līdzekļi tūkstošiem motorolleri, mopēdi, moči un, protams, arī parastās mašīnas un taksometri. Tā kā 30 grādi tie ir meteoroloģiskie dati, ko rāda noteikti meteoroloģiskās stacijas, bet interesanti būtu nomērīt patieso temperatūru šeit ielās un īpaši sastrēgumos. Interesanti, ka pasaules kausa laikā gaisa piesārņojums Džakartā teju 20 reižu pārsniedza Pasaules veselības organizācijas pieļauto normu. Tā iemesla dēļ Indonēzijas valdība aicināja cilvēkus strādāt no mājām, ja vien tas iespējams. The air condition is getting
Gaisa kvalitāte pasliktinās. Šķiet, ka tas sākās apmēram pirms pāris mēnešiem, kļuva ļoti slikti. Jā, dažiem maniem draugiem, cilvēkiem, kurus es pazīstu, tādēļ ir problēmas ar elpošanu. Jā, apmēram 80% darbinieku var strādāt no mājām tieši lielā piesārņojuma dēļ, jo tas ir ļoti slikti. Indonēzijas valdība šobrīd atbalsta vietējos iedzīvotājus ar līdzfinansējumu elektrotransporta iegādē, taču nabadzības dēļ daudzi nesteidzas mainīt ieradumus. Arī fakts, ka elektrotransporta līdzekli var izmantot kā pāra, tā nepārdatumos, un arī pārvietoties pa sabiedriskā transporta joslām, tik ļoti neveicina to popularitāti. Tāpat šeit ļoti plaši izmantotais mototransports tiek bīdīts uz elektrokustību. Šobrīd gan piedāvājumā nav uzlādes stacija. Pagaidām tiek nodrošināti bateriju apmaiņas punkti. Ja gadījumā nākamā gada Valentīna dienā jūsu mīlas ceļi ir aizveduši uz Indonēziju, tad nebrīnieties, ka ieraudzīsiet uz ielām cilvēkus ar šādiem melniem pirkstiem. Tieši Valentīna dienā būs jaunā prezidenta vēlēšanas, un tā kā indonēziešiem ir iespējas tiks pie divām pasēm, tad, lai izvairītos no tā, ka divas balsis tiek atdotas, tad uz nedēļu ir jāpastaigā šādu melnu pirkstu, jo vienkārši vēlēšanu brīdī pirksts tiek iemērts tintē. Nedaudz gan pārspīlēju ar tintas daudzumu, bet tas, lai jums ekrānos skaidrāk nolasās mans vēstījums. Pārsvarā tiek nokrāsots tikai pirksta gals. Bet vēlēšanas tuvojas, un valstī būs jauns prezidents, jo 62 gadus vecajam Joko Widodo tuvojas noslēgumam otrs termiņš. Kā viena no pēdējiem uzdevumiem prezidentūras laikā, viņš nospraudz galvaspilsētas pārcelšanu uz citu vietu. Jo Džakarta lēnām grimst, gaisa piesārņojuma rādītāji pasliktinās, un pilsētā ir pārapdzīvotība. Augustā atzīmē Indonēzijas neatkarības dienu, tā iemesla dēļ visa pilsēta izrotāta valsts karoga krāsās. Un esošais prezidents apņēmies nākamos valsts svētkus atzīmēt jaunajā galvaspilsētā Nusantarā. It's already approved. Parlaments to jau ir apstiprinājis un notiek būvniecība. Nākamajā neatkarības dienā svinības būs centralizēti šajā jaunajā galvaspilsētā. Lai gan tā varbūt nebūs par 100% pabeigta, bet varbūt vismaz prezidenta pils būs pabeigta. Dažas ministrijas būs pabeigtas, tad viņiem būs šie svētki. Pirms dažiem mēnešiem es runāju ar kādu, kas dzīvo netālu no tās teritorijas, un viņš teica, ka tā joprojām ir diezgan tukša. Kaut kas jau tur notiek, bet nedaudz. Daudzi gan neatbalsta šo soli. Sakot, ka būvējot pilnīgi jaunu pilsētu līdz šim cilvēces praktiski neskartā teritorijā, tas bojā floru un faunu. Turklāt šo ieceru vietējo cilvēku uzskatos apvīja korupcijas ēna. Izmaksas esot virs 33 miljardiem eiro. Tāpat ir tādi, kas uzskata, ka valdība šādā veidā cenšas izolēties, bēgot no nabadzīgās vides, sastrēgumiem, piesārņojuma, tāpat no zemestrīču, vulkānu un cunami apdraudējumiem. Bet kas notiks ar Džakartu? Tas palikšot kā biznesa centrs, līdzīgi kā Ņujorka Savienotajās valstīs. Un jāreiz par biznesa centriem, tad interesanti uzzināt. Kurš ir populārākais Latvijas uzņēmums Indonēzijā? Brīdinu, šī nav reklāma. Tas ir Latvijas veiksmes stāsts. Mikrotik. Jūs taču esat par to dzirdējuši, vai ne? Rūteri un to pārvaldība, tas ir ļoti, ļoti populārs. Mani biroji, visas kafejnīcas, veikali, biroji, mājas to izmanto, jo, manuprāt, Mikrotik bija pirmie, kas ieradās Indonēzijā un piedāvāja šo aprīkojumu, ar kuru var pārvaldīt platjoslas internetu un tā tālāk. Tātad tas ir ļoti, ļoti liels. Kata kata kanoahi bang angka tulad ko sa'yo Biru biru ang simula ang wakas palayano Ayaw ayaw nga ako ngunit yan ay di totoo Dahil sa'yo gusto kong ito'y binihag mo Mambuhai, jeb laipni lūgti. Pēc Latvijas izlases vēsturiskās iekļūšanas pasaules kausa labāko astoņu komandu vidū pārcēlāmies uz Filipīnām. Līdz Manilai nepilnu 5 stundu lidojums. Izšķirošās cīņas notika Malo Feiža basketbola arēnā, kas atrodas milzīgi iepirkšanās un izklaides kompleksa teritorijā.
Šobrīd šis ir pasaules piektais pēc izmēriem apjomīgākais lielveikals. Interesanti, ka pirms gadiem 30 šeit bija jūra. Un tieši uz Manilas līča rēķina te turpinās teritorijas paplašināšanās darbi. No krasta saskatāmi smilšu kalni, pilns ar kuģiem, kas rok. Un mērķi šeit ambiciozi. Līdz 2035. Gadam uz jaunu izveidotās salas uzbūvēt planētas zaļāko un jaunākajām tehnoloģijām pārbagāto pērļu pilsētu. Tikmēr pāris kilometru attālumā cilvēki dzīvo nabadzībā, valda bezdarbs un arī šeit pāratdzīvotība. Cilvēki šķiet laipni un atvērti, taču nav pārliecības, ka pagriežot muguru, draudzīgais filipīnietis pēkšņi nekļūs par ienaidnieku. Mazi bērni nāk klāt un lūdz naudu, jo gribas ēst. Bezbailīgi iet starp mašīnām cenšas nopelnīt pusdienas, tīrot logus. Lai uzfilmētu īsto Manilas ikdienu, devāmies pastaigā pa kādu nabadzīgāku rajonu. Pusstundas laikā mums pienāca klāt četri vietējie, sakot, ka ar kameru šeit staigāt ir bīstami, lai uzmanāmies arī no kabatzagļiem. Taču pasaules kausa akreditācijas mūsu kaklos laikam paglāba, jo cilvēki ar smaidu sauca FIBA FIBA. Protams, neizpalika arī bez draudiem. Kāds pavecāks kokosrieksta tirgotājs sāk uz mums bļaut, piedraudot ar mačeti. To gan drošības pēc nefilmējam. Vēlāk nonācām drošākajā vietā Manilā, finanšu un biznesa rajonā BGC. Uz katra stūra apsargi, kas rūpējas par kārtību, arī par to, lai šeit neiemaldītos kāds ubagotājs. Svētdienās tiek slēgta centrālā iela, lai cilvēki varētu sportot, iepirkties un baudīt street food maltītes. Te bija pļava, te nekā nebija. Tu uzceļās pāris debeskrāti gadā, un joprojām būvējis, viņš nav pabeigts. Šeit satikām Lauru, kas aktīvi sekoja mūsu izlases spēlēm klātienē kā Džakartā, tā arī Manilā. Viņa saka, ka mums ļoti paveicies ar laikapstākļiem. Šobrīd ir lietus sezona, bet tā īsti vēl nav līs. Šitreiz ir tā, ka tu ej uz darbu, no rīta gāž lietus, paņem lietus sargu, tu izvēlies piemērot sapavus, un tāpatās tu esi nolējies līdz nabai. Pilnīgi slapš, tā, ka nu, tu vari izžmiegt to visu, tāpēc, ka nāk no lejas, no sāniem, visas mitrums, tas lietus, un, nu, tās maiņas drēbes ir vajadzīgas. Nu, tas lietus ir tāds, ka trakākais lietus, kas ir Latvijā, nu, tā ir tāda norma, katru dienu vairākas stundas. Laura dzīvo Manilā un māca matemātiku starptautiskajā skolā. To apmeklē pārsvarā diplomātu vai bagāto filipīniešu bērni. Maksa par vienu mācību gadu aptuveni 30 000 ASV dolāru. Jā, nu tajā skolā mācās ļoti daudz skolēni, kur nevar pat iedomāties, kā dzīvo daļa no Filipīnām. Un tad mums ir tenisa korti 4. Stāvā uz jumta. Un mēs esam tieši uz robežas, kur BGC šis rajons beidzas. Un tad, kad esi augšā tajā 4. Stāvā, tu paskaties uz vienu pusi un tu redzi tos lielos debesskrāpjus, pie kā visi ir pieraduši. Un tu paskaties uz otru pusi un tas līmenis ir daudz zemāks. Ir visas vienstāvu, divstāvu mājas un tu redzi to nabadzību. Un arī nu, tā ideja, kad mums iepazīstināja ar skolu, kad nu, pirms gada, kad es šeit sāku strādāt, viņi stāstīja, ka nu, tas kaut kādā ziņā ir arī nu, tas nodoms, lai skolēni arī redz, kā dzīvo liela daļa pilsētas. Cilvēki pēc būtības šeit ir ļoti labsirdīgi, ļoti labi, bet dažreiz mēs nevaram iedomāties, kādos apstākļos viņi dzīvo, un viņi ir ļoti ģimeniski. Un ja kādam ģimenē ir grūtības, veselības problēmas, piemēram, nu, viņiem ir tā atbildība, viņi dzīvo visi kopā. Un piemēram, nu, ļoti daudzi mani kolēģi
Viņiem katru dienu nāk māju tīrītāji, bērnu aukle, dažreiz šoferi dzīvo mājā. Un viņi varbūt vislabākie cilvēki nostrādā daudz gadus, bet tad pēkšņi var saslimt kāds no viņu radiniekiem vai iekļūt kaut kādās nepatikšanās, un viņiem ir jāpalīdz, un tad viņi var nozakt kādas rotas lietas, nu, kaut ko tādu negaidītu. Un tas nav tāpēc, ka viņi ir slikti cilvēki vai viņi gribētu ko sliktu vai visi nabadzīgie tagad nāks un zaks. Ir vienkārši nu, dzīve viņus piespiež. Ir šīs sievietes, kuras nāk tīrīt mājas. Nu, viņām ir grūtības, piemēram, nu, pareizi izmazgāt veļu, kaut vai salocīt un salikt atsevišķi sporta drēbes un parastās drēbes, jo viņi ikdienā ar kaut ko tādu nesaskarās. Un, nu, viņiem nav tādas veļas mašīnas, viņiem nav tās drēbes tās asortētas pa dažādām sfērām. Tikai karājās nu, uz balkonu izlikt sērā vai kaut kur? Nu jā, tās, kas tev ir, tās to arī lieto visos gadījumos. Nu, ne, protams, nav tik traki, nu, protams, ka viņiem ir izējumās drēbes un tā, bet nu, ir tās lietas, kur viņiem grūti ir saprast. Un kolēģi, piemēram, no Horvātijas ir atveduši savas labās eļas, kuras viņi lieto tikai īpašajos gadījumos, un viņi it kā ir izstāstījuši trīs reizes, ka to eļu nevar, bet viņiem beidzas eļa, un tā viņu apkopēja, viņi ielai to horvātu eļu tajā pašā pudelītē, jo, nu, eļa ir eļa, nu, viņai ir grūtāk saprast, kāpēc lai nevarētu, ja tā eļa ir vajadzīga. Debesskrāpju mežs, kas peldas marmorā un naudā, ļoti labi saskatāms no kāda maz nodrošināto nama jumta. Tenement basketbola laukums dažādās aptaujās atzīts par skaistāko uz šīs planētas. To no visām pusēm ieskauj 9-stāvu māju, kas būvēta teju pirms 60 gadiem, lai nodrošinātu dzīves vietas nabadzīgajiem. Šeit ļoti šauros apstākļos dzīvo nepilni 4000 filipīniešu. Vienā dzīvoklī mīt pat vairākas ģimenes. Un tādā nabadzībā mitinās ne tikai šajienas iedzīvotāji. Nu, ļoti daudz dzīvo tā, ka, piemēram, tā, kas ir mūsu guļamistaba, tā izskatās, nu, tas izmērs ir viņu visa māja, kur ir uztaisīts otrais līmenis, lai varētu apgulties un lai mācītos bērni. Viņiem ir jāsaliecās zem gultas, jo tur ir rakstāmgalds, un tur patās blakus ir plīts, kur taisa ēst. Un, nu, viņi dzīvo ļoti tādos nu, saspiestos apstākļos. Nu, arī tādos, ko mēs īsti nevaram iedomāties Latvijā, jo mums ir tā vieta, mums ir tā zeme, platība. Nu, es nebiju redzējusi kaut ko tādu. Tenement iedzīvotāja lielā cerība ir basketbols, ko šeit spēlē no agra rīta līdz vēlam vakaram. Turklāt vairums to dara basām kājām, jo trūkst līdzekļu sporta apaviem. Līdzās atrodas arī skola, turpat badmintona un volejbola laukumi. Vietējais apsargs, jeb Maršals stāsta, ka volejbola spēlē tikai LGBT pārstāvi. Kāpēc tā? To īsti nemācēja paskaidrot. Bet numur viens sportveids Filipīnās ir basketbols. NBA komandu krekliņus redz visā Manilā. NBA players are lots of Filipino idolize them. Daudzi filipīnieši dievina NBA spēlētājus, seko viņiem, apgūst viņu prasmes, mācās viņu kustības. Filipīnieši tik ļoti mīl basketbolu, jo mēs visi skatāmies NBA spēles un, kā jau teicu, mēs viņus dievinām. Interesanti, ka šo ikonisko vietu apmeklēja arī pasaules basketbola leģenda LeBron James, un vizītes laikā kāds iedzīvotājs bija nomets alus pudeli, kas pārbiedējis visus apmeklētājus, tai skaitā LeBron James, un viņi esot nekavējoties pametuši šo vietu, bet kā man te vietējie stāsti, šī epizode ziņās nemaz nekur netika parādīta. 2010. Gadā valdība pieņēma lēmumu šo ēku nojaukt, jo spēcīgākas zemestrīces gadījumā tā var sabrukt. Vietējie sāka protestēt, sakot, šeit piedzimām, šeit arī nomirsim.
welcome here in the Philippines, especially here in Barangay Western Bicutan, at Taguig City, and hopefully you enjoy your visiting here in the Philippines. Yeah, yeah, it's very nice. Yeah, that was a must-how to come here. Oh yeah, to see this place. This is iconic. I have seen the pictures also a long time ago. So you are welcome very much here in the Philippines. We will go and check the artist. Yes, thank you very much. Can you have a picture? Yeah. I'll take it one more. My companion. Sure, sure. Come here. Come here. Come. We have a picture. Līdzās basketbolam šeit mājo māksla. Reizi gadā, dažreiz pat biežāk, vietējai rūpējas par jaunu laukuma gleznojumu. Tā kā šeit norisinājās pasaules kausa izcīņa, tam par godu arī tapis šis zīmējums. Māksla ir neatņemama sastāvdaļa arī pilsētas ielās. To var izjust ieraugot vietējo lepnumu – džipnī. Tā sauc sabiedrisko transportu, kas kursē pa noteiktiem maršrutiem. Bet bez pieturām. Ieraugi nostopē lec iekšā un palūdz, lai pasažieri padod naudu šoferiem. Džipnī ir pārtaisīti ASV armijas džipi, ko amerikāņi atstāja Filipīnās pēc otrā pasaules kara. Un tad nu katrs īpašnieks rūpējas par unikālu dizainu. Tur idejām nav robežu. Mūsu iepriekšējais prezidents Rodrigo Duterte ir gangsteris, tāpēc cīnīties pret valdību nevar. Ja jūs cīnīsieties, jūs mirsiet. Daudzi narkobaroni, narkotiku tirgotāji šaujas policistiem. Mums šeit, Filipīnās, nepatīk narkotikas, jo tās ir galvenais noziedzības cēlonis. Braucot ar taksi, apspriedām iepriekšējo prezidentu Rodrigo Duterte, kurš izraisīs asiņainu cīņu pret narkotikām Filipīnās. Uz ielām citu acu priekšā tika nogalināti vairāk nekā 4000 cilvēku. Pat tad, ja bija pavisam nelielas aizdomas par narkotika lietošanu vai izplatīšanu. Tas, protams, atstājas sekas, un joprojām pastāv dažādi terora draudi. Ir rajoni, uz kuriem vispār neiesaka doties. Tas arī izskaidro pārliek lielos drošības pasākumus atsevišķos rajonos, tajā skaitā arī vietā, kur norisinājās pasaules kausa basketbolā. Kopumā Āzijā redzētais kārtējo reizi lika aizdomāties par vērtībām. Puikas uz ielām gatavi paši uzmeistarot basketbola grozus, un to dara ar milzīgu deksmi un smaidu uz sejas. Tikmēr citviet pasaulē, kādā sporta veikalā pie plaukta, kopā ar ģimeni stāv jaunietis $150 vērtos apavos, un viņam ir grūtības izvēlēties vienu no 15 piedāvājumā esošajiem groziem, kas tāpat notiek ražot Āzijā, un saplīsīs jau pēc pāris lietošanas reizēm. Tikmēr kāds, tirgojot šīs nekvalitatīvās preces, pelna lielu naudu. Džakarta vai Manila noteikti ir vieta, kur nebūtu vēlams doties darba drošības speciālistiem, pārtikas un veterinārā dienesta profesionāļiem vai CSDD tehniskās apskates veicējiem. Brīdinām, ka var uznākt profesionāla rakstura ģībiens. Reinis Ošanieks, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija, Džakartā un Manilā.